Atliks noskaidrot šīs trofejas īpašnieku. Tas būs vai nu Latvijas čempions Dobels Tenaks vai nu vicečempions celtnieks LSPA. Daļēji apspēlē Jablonskas pretinieku Freiberg, Kreitsbergs atainojas. Skaisti, nu mazliet kļūdījās celtnieks LSPA šeit veicot spēlētāju maiņu. Nepaspēja samainīties aizsardzībā un, protams, dobelnieks to zibinīgi izmantoja Nils Kreisbergs. Arī var teikt tāds. Nu, nav pirmais leģionārs, protams, pirmais bija Vaiņodas komandā Jablonskas 1-1. Portugāļu puises, kas spēlēja. Un laba piespēle bija domāta, bet nedaudz par zemu, Straume. Raitis Puriņš. Apspēlē šoreiz Kasparu Straumi. Eglītis teicam uz malu lejam. Un Ivars Lācis atbild ar to pašu. Ja Bilkštis dobelniekiem ar 7. Numuru laukumā, Lācis atvērīja bumbu. Arājs 6-2. Nu, ļoti ātri jau 9. Minūtē. Arnis Butans, celtnieks LSPA treneris, pieprasa minūtes pārtraukumu un arī ir iemesls viņam to darīt, jo četru vārtu pārsvars jau dobelniekiem negribas atlaist pretiniekus tādā atrāvienā, nu un pēc tam mēģinot to ķert, ļoti labi leņķi izveidoja Straumēm, nu un šeit skaisti vārti Rihardam Lejam. Nenovaktē viņa dobelnieki, ieskrēja viņš līnijā un saņēma piespēli. Nu, prātra aizskrēja uzbrukumā dobelnieki, bumba vēl nebija nogādāta laukuma centrā, bet puskomanda jau bija pāri centram, vismaz dažas metras vēlreiz redzam. Tā nebija precīzā, 6-6 Roberts Freibergs. Nu, nesarunāja šeit dobelnieki aizsardzībā. Arais, Pilkštis vēl tālāk līdz malai ļoti labi izspēlē. Dobelnieki Raitis Puriņš gandrīz aptur bumbu, bet gandrīz neskaitās jau aizvārtu līnijas, viņš to iegūst savā rīcībā. Skaisti ātri izspēlē visi dobelnieki un panāca nešķirtu 7-7. Nu, tā ir viņa pamata pozīcija. Kreisbergs. Un Puriņš piespēlē uz ātro. Un skaists vārtus gūst Rihards Leja. Lieliska piespēle Raita Puriņa izpildījumā. Garām vārtiem met Kreitsbergs, arī tur nekas nebija. Neizdodas Arājam pārtver bumbu, bet Ivars Lācis Blome Leja 11-11. Maslaks, nu, vēl viens solīts un būtu noskriets. Maslaks 12-12. Ļoti labi pārveda bumbu uz vārtu tālo daļu ar plaukstas kustību. Tehniski nospēlē Vladimirs Maslaks šajā epizodē. Nu, tā mēs ļoti labi to varēsim redzēt. Mazliet iepauzēja un Puriņš bumbu atvērība bez īpašām pūlēm. Celtnieks LSPA dodas uzbrukumā. Piespēja līnijā un plus divi celtniekam 15-13. Rihards Leja. Sestie vārti viņam šajā spēlē un pirmo reizi mīnus divi dobelei. 99. Gadā dzimis vārtsargs dodas laukumā un Lēnieks. 18-15 plus 3. Plus 3 un Sandris Veršakovs pieprasa minūtes pārtraukumu. Lauris Rūtiņš un Lācis bumba atvaira. Un ātrais uzbrukums Andis Ērmanis. 18-18. Momentā rēģē
Celtnieks LSP treneris Arnis Butans pieprasot minūtes pārtraukumu. Zaudē bumbu. Helmuts, nu vārtsargs nav nomainījies. Nu jāmet tukšos vārtos, netrāpa Oskar Sarais. Pa pārlikni trāpa bumba. Nu, pagaidām šī nav Tenaks diena. Patiesībā varēja nākt tuvāk, nebūtu paspējuši nomainīties tik un tā. Pa 20-21 Toms Lielais atgriežas laukumā. Krastiņš atkal teicam apspēlē un 21-21 Saša Krastiņš. Lūk, kurš ir trumpis Dobels Tenaks sastāvā šajā spēlē. Vēlreiz piespēl līnijā un vēlreiz bumbu vārtos Roberts Freibergs. 24-22. Atkal vadībā celtnieks LSPA un divu vārtu pārsvars. Arais Krastiņš. Un arī viņa metiena atvaira. Raitis Puriņš ātrais uzbrukums Rihards Lēja. 25-22 plus 3 celtnieks LSPA. Celtnieks LSPA. Nu, celtniekam ļoti svarīgi tagad gūt vārtus. Jablonskis atstāja viņu vienu pašu labajā malā. Un Ričards panāk 26-23. Un Eriks Blums 25-26. Ja tev uz apspēlēšanu, kur līnija, tomēr Bilšts var apspēlēt. Piespēl līnijā neprecīzā. Neizdodas iegūt bumbu Krīvmanim un celtnieks LSPA. Pusminūtes attālumā no uzvaras šajā finālmačā. Tagad gan celtnieks var ilgi spēlēt. Un presingu dobelniekiem jālieto. Tas viņus izglāba čempionātu spēlē. Bet tas viņus... Vai izglābs arī tagad? Vēl 20 sekundes, vēl daudz laika. Garām vārtiem met Ermanis. Garām vārtiem met Ermanis no labas pozīcijas. Un... Patiesībā jāmet tagad bumba kaut kur tālu prom. Laurim Rūtiņam nekas vairāk nav jādara. Divas sekundes ir palikušas. 9 metru brīvmetiens. Tagad nekārši jāizmet bomba pāri dobelnieku vārtiem tālu prom un viss. Nu, to arī Lauris Rūtiņš dara. 26-25. Celtnieks LSPA komanda kļūst par pirmo Latvijas handbola federācijas kausa ieguvēju. Laikā centās dobelnieki, nu nekādi, viņiem otrajā puslaikā neizdevās lauz spēli, viņi no mīnus 3 spēja panākt nešķirtu, tad no mīnus 2, tad atkal no mīnus 2, bet vēl viens izrāviens līdz plus 3 celtnieks LSPA komandai kļuva par izšķirošo. 26-25 celtnieks LSPA uzvar. Latvijas handbola federācijas kausa izcīņā. Paldies visām komandām, paldies pirmām kārtām finālistiem. Un ko, cerēsim, ka celtnieks LSP komandai tas būs ļoti labs tramplīns, ļoti labs atspēriens vēl lielākam progresam jau nākamajā sezonā. Paldies Dobelē par viesmīlību. Tiekamies šeit pat Dobelē 10. jūnijā. Eiropas čempionāta kvalifikācijas spēlē Latvija pret vienu no pasaules top komandām – Zviedriju.